Pilnīgi iespējams, ka šī gada beigās vai nākamā gada sākumā Daugavpilī tiks ieviesta elektroniskā pasažieru uzskaites sistēma. To jau sen gaida daudzi pašvaldības uzņēmuma Daugavpils satiksme klienti, jo tā var ievērojami atvieglot pasažieru ikdienu. Maksājumi elektroniski, nevis skaidrā naudā, kā arī iespēja neizejot no mājām iegādāties mēneša biļeti vai biļeti citam piedāvātajam termiņam. Ir arī citas priekšrocības, un patiešām tuvākajā nākotnē šis pakalpojums būs pieejams gan Daugavpils iedzīvotājiem, gan arī pilsētas viesiem. SIA Daugavpils satiksme ir veiksmīgi noslēgusi iepirkuma procedūru un šobrīd strādā pie līguma noslēgšanas saistībā ar elektroniskās norēķinu sistēmas ieviešanu pilsētā. Mums ir ļoti svarīgi zināt savu iedzīvotāju domas, lai mēs pieņemtu pareizākos lēmumus un būtu iespējami ērtāka un saprotamāka sistēma, kas strādās mūsu pilsētā. Ko no jaunās sistēmas sagaida pilsētas iedzīvotāji, kādu biļešu sistēmas aplikāciju viņi vēlētos redzēt un kas ikdienā lietošanā ir pats svarīgākais. Ar šiem jautājumiem mēs devāmies pilsētas ielās. Man patika tā, kā bija Rīgā. Varēja sekot līdzi tam, kāda ir transporta kustība, kur tas kavējas. Tas ir viens no ērtiem lietošanā pakalpojumiem. Pārējais laikam ir tāds pats kā citās lietotnēs. Maksājumi ar karti, varbūt var arī pirkt konkrētu braucienu skaitu. Tas būtu daudz izdevīgāk. Laikam viss, kas vēl ir vajadzīgs lietotnei. Es gribētu, lai tiešsaistē varētu sekot līdzi konkrētam autobusam vai tramvajam, lai varētu redzēt, kurā tas ir pieturā. Un varbūt, lai būtu tāda pati funkcija kā Google Maps, kura aplikācijā sastādītu maršrutu, ar kādu transporta līdzekli tu vari nokļūt no punkta A punktā B. Bet ja mēs ņemam ikdienas lietošanu, kas tam būtu primāri svarīgs, varbūt, lai brīdinātu par kavējumiem. Man tikai ir svarīgi zināt, kā 3. un 5. tramvajs brauc. Jums būtu interesanti skatīties, kur vispār brauc tas tramvajs konkrētā brīdī vai zināt par aktuālām izmaiņām sārakstā? Nē, laikam, es parasti nepievēršu tam uzmanību. Kad atnāk, tad atnāk? Nu jā, es pensijā, man laika daudz, tāpēc es nepievēršu tam uzmanību. Pieeju saviem datiem, pieeju savai tur braukšanas kartei, biļetei, varbūt tur laika biļetei iespējams. Jā. Tas ir primāri. Vēlmes, ko izteikuši mūsu iedzīvotāji, noteikti tiks uzklausītas, un izstrādājot elektronisko pasažieru uzskaites sistēmu, tiks iekļautas tās funkcijas, kas patiešām padarīs šo pakalpojumu saprotamu un pieejamu.